sagaidītās sestdienas 31. Oktobra Lotto izlozē tika laimēti 69153 eiro. Laimīgā kvīce iegādāta Jelgavā, Drikses ielā 5, Latvijas Lotto tirzniecības vietā. Spēlētājs loterijā bija ieguldījis 6 eiro, iegādājoties Lotto ar vienu spēles variantu uz 8 izlozēm. Tāpēc šīs dienas Lotto uzkrājumā ir 31121 eiro, bet uzkrājumā plus 139843 eiro. Papildu spēlē Džokers jums ir iespēja laimēt līdz pat 150 tūkstošiem eiro, bet papildu spēlē Džokers 7 līdz pat 750 tūkstošiem eiro. Lai izlozes noritātu korekti, pie mums studijā ir pārstāvi no Latvijas Lotto un ekonomikas policijas. Lai jums veiksmīga izloze, sākam! Lotto izlozes pirmais skaitlis 6, otrais izlozētājs 9, trešais skaitlis 10, ceturtais skaitlis šovakar ir 15 un piektais skaitlis ir 28. Šīs dienas Lotto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 6, 9, 10, 15 un 28. Sāksim papildu spēli Džokers. Papildu spēles Džokers pirmais cipars 3, otrais 3, trešais 3, ceturtais 2, piektais 1 un sastais, kas ir arī uzkrājuma plus papildu skaitlis 1. Šodien papildu spēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 3, 3, 3, 2, 1, 1. Bet tagad gan pievēršamies papildu spēlē Džokers 7. Papildu spēles Džokers 7 pirmais cipars 5. Otrais 6, trešais 3, ceturtais 0, piektais 7, sastais 7 un septītais 0. Papildu spēlē Džokers 7 laimējuši kuponu numura cipari 5, 6, 3, 0, 7, 7, 0. Lūdzu informāciju par laimestiem. Par 4 pareizi atminētiem skaitļiem jūs ņemsiet 102,14 eiro, par 3 6,15 eiro. Uzkrājumā 32408 eiro, uzkrājumā plus 140251 eiro. Bet tagad pievēršamies Džokera laimes rata papildu izlozē, kur iespējams katru nedēļu laimēt no 200 līdz pat 8000 eiro. Šodien papildu izlozē mums ir iesūtīti 986 biļešu komplekti. Izlozēšu vienu, kuram tad arī griezīšu šo Džokera laimes turā. Un tātad šovakar Džokera laimes turā tu rata laimes saņems Velga. Kalniņa no Rīgas. Velga, lai jums veicas. Un skatāmies, kāds būs Velgas Kalniņas šī vakara laimests. Un tātad tie ir 200 eiro. Sirsnīgi sveicu. Un tagad ir pienākusi kārta noskaidrot papildu spēles Keno Ziema pirmos kvīšu numurus. Pirmās izlozētās kvīts numura īpašnieks laimēs 500 eiro, savukārt otrās izlozētās kvīts numura īpašnieks iegūs tiesības piedalīties finālā un cīnīties par galveno laimestu automašīnu Toyota Avensis. Un tātad šodien 500 eiro laimē kvīts numura īpašnieks 0925446 010043 00001 00944 un kvīts ir iegādāta e-lapto. Savukārt fināla izlozē iespēju iegūst kvīts numura īpašnieks 0925455 01029 00657 01672 un arī šī kvīts ir iegādāta e-lapto. Tikot kā izlozēto kvīšu numuru īpašniekus, aicinu jau sākot no pirmdienas zvanīt mums pa tālruni 67227681, lai noskaidrotu plašāku informāciju par laimesta saņemšanu un reģistrētos fināla izlozē. Un atgādinu, ka par papildu spēles Keno Ziema dalībnieku var kļūt spēlētāji, kuri spēlē skaitļu izlozi Keno ar atzīmi par dalību papildu spēlē Džokers 7.
vēl nebijusi papildu spēle Eurojackpot spēlētājiem ar galveno laimastu automašīnu BMW X6. Lai pretendētu uz šīs papildu izlozes dalībnieka statusu, jums ir jāspēlē Eurojackpot ar 6 spēles variantiem uz vienas kvīts un ar atzīmi par dalību papildu spēlē Joker 7 uz izlozēm, kas norisināsies no 2015. gada 13. novembra līdz 2016. gada 22. janvārim. 11 izlozēs pēc kārtas izlozēsim vienu kvīts numura īpašnieku, kuram tad dosim iespēju piedalīties finālā. Fināla izloze notiks 2016. gada 29. janvārī Inšķē BM Auto autosalonā, kas atrodas Darciema ielā 64. Tur viens no dalībniekiem māju dosies ar papildspēles galveno laimastu automašīnu BMW X6, bet pārējie fināli dalībnieki ar naudas laimastiem no 500 līdz pat 1000 eiro. Un izlozes noslēgumā informēju, ka 11. novembrī Lahluto izloze būs vērojama ap pulkstens 23:50 pēc Lāspojušas dienai veltītās svētku programmas. Šajā izlozē tas man arī viss. Paldies par veltīto uzmanību. Visu labu!